tēma, protams, ir ļoti interesanta un svarīga tēma, jo cilvēka piederību kādai grupai vienmēr ir, nu viņi nedrīkst būt par iemeslu kaut kādai netaisnībai pret cilvēku, bet viņi arī ir ļoti grūta tēma, jo priekš manis grūta, es domāju, jo tā ir ļoti abstrakta tēma, jo cilvēks kā grupas dalībnieks ir ļoti abstrakta lieta. Cilvēks kā persona ar savu to, ko viņš izjūt un ko viņš aptver un cik viņš ir. Tas ir ļoti konkrēti un tas ir cilvēks vienmēr. Un tādā ziņā varbūt skulptūra vienmēr ir līdzīga, kā šāda tēma, jo skulptūra ir ļoti bezgalīgi, sniedz bezgalīgi daudz informācijas. Vienmēr pārmaiņot jūsu atrašanās vietu kā skatītājiem, jūs arī ieraudzīsiet kaut ko citu tajā, ko jūs redzat. Un tās ir bezgalīgi daudzas kombinācijas skatītāja un apskatāmo objekta attiecībās. Sievietei būtu, tas ir komplicēts jautājums. Tas ietver arī apakš jautājumu, vai viegli mūsdienās būt ir par sievieti. Tas ir sava veida uzdevums, pārbaudījums. Katrai sievietei mūsdienās ir dot izvēle. Izvēlēties, kā dzīvot, kurā jomā sevi parādīt un pierādīt. Ar ko precēties un visi pārējie jautājumi. Līdz ar to, tā ir sava veida atbildība. Savos darbos vēlējos parādīt tieši šo jautājumu, kā to, ka sievietēm mūsdienās ir vairāk sociālās lomas. Tās ir gan tās, kas ir bijušas aktuālas pagātnē, gan arī nākušas jaunas lomas, kas ir atbilstošas vairāk mūsdienām. Tā ir sava veida spēle, kur sievieti nežēloja ir bieži vien pati sevi, metas šajā spēlē riskējot un vai uzvarot, vai pretēji zaudējot. Tāpat tās arī ir aktuāls jautājums, kur sākas un kur beidzas sievietes egoisms, un arī pretjautājums, kur sākas un beidzas vīriešu egoisms. Nu, sievietes tēls jau mākslā ir no antīkās kultūras laikiem ļoti daudz apspēlēts un līdzvērtīgi un dažkārt varbūt cēlāk un augstākā vīriešu tēls. Un visvairāk man jau tas seni saistīs karietītes motīvs arhitektūrā un vēlāk arī mākslā pārfrazēts daudz, kur karietīte ir tāda kā visas antīkās arhitektūras tektonikas nesēja, smaguma nesēja. Protams, parādās arī Atlanti, kas ir vīriešu tēli, arī tāda paša nesēja itinkā, bet tā lielā starpība ir tā, ka karietītes nes to smagumu, kurš tā gan arī uztverās kā visas pasaules uzbūvis nesējis, viņas to nes ar tādu liekās gara spēku vien, jo ne viņas tur sasprindzinājušās, ne kaut kā īpaši tā ekstrēmi to dara, bet tā ārkārtīgi cēla un tā garīgi ēteriski gan drīz to milu smagumu nes. Tie savukārt tie Atlanti, tie tur locās un šķobās un piepumpētiem muskuļiem un salīkuši dažkārt jau guži gaužām. Tā kā tas motīvs man saistīja un pārnesot to šajā šodienas versijā, te tos varbūt sievietes sarežģīto situāciju izmantojot šos tēlus. Es mēģināju rādīt ar to, ka redziet tie vīri vai ne tie Atlanti, te jau ļoti tu jau vai ne tā kā taustās gar to varas un karjeras sasniegumu simbolu. Cīnoties par tiesībām un vienlīdzību, mēs tā kā
aizējiem galējībās, un varbūt sievietē beigās ir jādara vairāk, nekā viņai arī vajadzētu darīt. Un tās, ka viss ir labi normas robežās, un varbūt tie pienākumi arī ir labi, ka viņi tiek dalīti tomēr vīriešu un sieviešu jautājumos. Un tāpēc šis darbs ir kā pārdomas par to, vai tiešām tas ir tas mērķis maksimāli piepildīt savu dzīvi ar visādiem pienākumiem. Varbūt ir labi centrēties uz kaut ko vienu un sasniegt tajā savu maksimālo ideālo variantu. Un tāpēc viss savā starpā, viss šie pienākumi veido tādu lielu neredzamu tīmekli, ko es esmu arī mēģinājis attēlot šajā darbā, ka mēs to tā kā neuztveram, cik sieviete daudz spēja paveikt dzīvē un kā tas koncentrējās vienotā formā. Un tāpēc darbs ir veidots tādā netverama forma, kura simboliski attēlo sievietes dzīvi. Šī izstāde vienkārši ir tāda unikāla, kur tagad es redzam šeit šajā zālē. Mums tā arī cilvēki rinda, kas jātolīt nāks un skatīsies darbus. Nu, mana tēma ir tāda, ka varbūt viņi tā tieši pretēji, varbūt tāda, kas teipa līdztiesība. Es domāju, ka mākslā grūti atšķirt, ja piemēram izlīgs darbs, vai to taisīs sievieti ar vīrietis. Tā vienkārši vai ir māksla, vai nav mākslas. Man tās diagrāmas, kur iznāca tagad ar augstcelotas, kad es mācījos, apmēram bija pusi uz pusi, Mākslas akadēmijā beidzēja tādā ziņā, ka... Bet pēc tam tīri tā attiecība sāka augt uz augšu, un tagad mums beidzēja 2002. Gadā 14. ir 844, 4 sievietes un 277 vīrieši. Es domāju, ka tendence arī turpināsies, bet mēs varbūt arī neredzam neko slikti šeit tieši. Otrādāk varbūt meitenes ir vairāk aktīvas, vairāk centīgas varbūt, un tāpēc arī tik daudz absolvētu. Doma uzrunāja no vīriešu puses, kas ir aizsaulē franču dzejnieks Alēns Boskē savā dzējoļa krājumā, kāda aizmirsta karaļa valsts 13. Daļā pauda tādas domas, ko es arī nolasīšu. Rozes mūs apbrīno, kaili kaķi ap urniem mums glaužas, upes dāvā mums savus ganāpulkus, vēji sakās mūsu kalpi esam. Tā runā gudriem, kas grib, lai mēs būtu laimīgi. Bet ik dienas kāda roze saindē karaļvalsti, kāda tīģeriene nolaupa komētu, kas baroja karalieni. Krēsla, kas krīt no viņas negaisa dunča, izdur aci karalim. Slavējams karals, viņš klusa, viņš smaida, viņš visu pieņem. Un arī mēs pieņemam gudro patiesību. Patiesību par to, kam vajadzētu būt. Un kā gan mums ticēt tam, kas ir? Viens no viss sarežģītākajiem jautājumiem, uz kur mums būs jāatrod un atbildības labākajā nākotnē, ir jautājums par to, kā mēs pārveidosim mūsu tradicionālās lomas, pie kurām mēs esam pieraduši vecāku dzīvumu, seksualitātes, jaunā tehnoloģisko pārmaiņu vēsotē. Kā mēs dzīvosim tālāk tajā pasaulē, ko mēs vadīsim pateicoties tehnoloģiju un zinātnes attīstībai.
piedāvājums risināt konfliktu nu, samērā klasiskā veidā, sviešot šķīvis pret sienu. Bet šķīvi gleznojums ir tematisks, kurš parāda nu, jau tā sakot, vēsturiski, kādas ir sieviešu un vīriešu lomas varētu būt bijušas sabiedrībā. Tur ir gan Ahilejs, kurš nogalina Amazoņu valdnieci Trojas karā. Pamana, ka viņa ir ļoti skaista un, protams, to nožēlo. Bet par viņu vēl pasmējās viens kara biedrs, un tad Ahilejs ir spiests nogalināt arī viņu rezultātā divi mirušie. Tikai tāpēc, lai kaut kādā veidā pašapliecinātos. Tāpat ir Trojas zirgs, kurš šajā gadījumā ir stāsts par nu, tādu slepeno ieroci, par sieviešu kolektīvu. Un neviens nezin, kāds varētu būt šis sieviešu kolektīvs, ar kādu zīmu konstruktīvs vai destruktīvs konkrētajā darba vietā. Un tā ir Atēna, kura piedzimst no Zeva galvas. Un tā ir vienīgā dievieta, kura spēja iebilst Zevam un laiku pa laikam arī konkurēt ar viņu. Bet Zevam šķiet pret to nav nekāda iebilduma. Un tad vēlreiz Atēna ir kopā ar Heraklu. Un tur ir redzams, ka katrs mēs redzam otrā cilvēkā savā ziņā sevi un izturamies pret otru kā pret sevi. Atēna risina savas idejas, savas kaut kādas politiskās intrigas un problēmas ar Heraklu rokām. Un Herakls lūdz padomu Atēnai varbūt, un tā viņa savstarpēji sadarbojās. Domājot, ka mēs esam tik atšķirīgi,
manā uztverē jēdziens dzimuma līdztiesība varētu līdzināties jēdzienam garlaicīga dzīve. Manuprāt, mani uztrauc vardarbība dažādas izsmiešanas un pazemošanas, bet tas vairāk būtu saistīts nevis ar dzimumu līdztiesību, bet ar cilvēcisko vispār. Izmantojot krāsu uz divdimensionālas plaknes, veidoju šo abu priekšmetu nospiedumus, kur centrā ir redzams tieši kanalizācijas pumpa. Nospiedums, kas simbolizē tieši vīrieti, jo vīrietis ir mērķiecīgs, viņš kāpa savām karjeras kāpnēm. Aplis pats par sevi ir tāds spēka, aizsardzības, vienotības un harmonijas simbols. Tajā pašā laikā vislielāko laukumu aizņem tieši birste, kas ir tās sievietes simbols, kurš tieši parāda tos sievietes, ka viņai jābūt pieejamai, daudzpusīgai, nedaudz arī haotiskai un emocionālai. Tas darbs sastāv no divām daļām. Viena daļa, kas ir ietver kaut kādu dzīves pieredzes fragmentus, kas ir tā kā bijuši negatīvi impulsi manā dzīvē. Un darbs, kas man pašai šķiet nozīmīgs, ko es vairāk gribu pieminēt, ir šis kāds gaišs jostas darbs, kur nenoliedzami sākotnēji iekļūst ar dažie jostas kaut kādi projekti, varbūt kaut kādas negācijas negatīvas izjūmas no tās tumšās jostas, bet ceļš ir pretī gaiša mērķi. Un gaiša mērķis ir sajūta, tā ir laba sajūta, kad sieviete jūtas dzirgā ar kroni galvā, taisnu muguru, un tā ir sajūta, kas ļauj sievietei realizēt sevi gan personīgi, gan profesionāli, gan kā radošai personībai. Viss viens visiem, vai tas ir karalis vai nākas.
tik veikta izmeklēšana. Izmeklēšanas rezultātā konstatēja, ka karaliene otrā pasaules kara laikā ir mācījusies automehāniķa kursos un remontējusi un vadījusi sanitāros automobīļus. Tad britu birokrāti pieņēma lēmumu, ka šo faktu var uzskatīt par pamatu tam, ka karaliene ir prasmes vadīt automobīļu. Un otrs fakts bija tas, ka viņa nebija izraisījusi šo gadu laikā vienu auto avāriju. Kopš tā laika karalienei ir atļauts vadīt automobīļu bez tiesību. Ar savu darbu es gribēju parādīt, kā tiek jauktas un kā viņas jau būtībā ir sajukušas lomas, kā sievieti, vīrietis. Ar sievieši ir vīrietis, tas jau 21. Gadsimta tādi jaunvārdi būtībā. Mans darbs ir par sievieti un par mani. Un, lai saprastu manu darbu līdz galam, nepietiek izlasīt tikai to tekstiņu, kas ir pie paša darba, bet ir jāizlasa arī pilnīgi visa grāmata, kurā ir 365 lapas puses. Man liekas, pirms tam, kad es stāstu par savu darbu, man ir jāpasaka, ko nozīmē daži jēdzieni. Pirmais jēdziens, ko es domāju, kas ir svarīgi zināt visiem cilvēkiem, tas ir, kas ir feminisms. Daudz sievietes ir pret feminismu un daudz vīrieši pret feminismu. Man liekas, vienkārši tie cilvēki nesaprot šī vārda nozīme. Tāpēc svarīgi, man liekas, ir pateikt man to, ka feminisms tas ir vienkārši vienlīdzīgas tiesības gan sievietēm, gan vīrietim. Un tas arī viss. Un ja tu netic feminismam, varī tu pats neesi feminists, vienkārši tu esi tas ir bīgots. Jo dziļāk mežā, jo vairāk koku, man liekas, jo viņi ir tik tādi dzīļi un daudz šķautņēni. Un tāpēc varbūt arī ir tā, ka tās reakcijas, man liekas, visiem ir kaut kādas tādas ļoti personiskas un citreiz asas, jo tur jau sanāk arī tos visus savus skeletus sakārtot skapī. Man liekas, kaut kā arī varbūt, es, protams, arī nevaru šajā projektā distancēties no tā, kas viņu organizēja, bet principā noslēpuma atslēgi jau atkal kārtē var aizmulēsi kaut kā tādā, tajā spējā cienīt viens otru un tā kā spējā sadarboties, un man liekas, ka tur arī visas tās problēmas sākās. Varbūt arī man liekas, ka citreiz tieši tā nesadarbība ir ļoti labi, jo mans darbs sanāca pavisam tāds nejauši tieši tāpēc, ka šajā izstādē tā Elīna kuratora tā kā izvilka to deķītu prom no Elīnas mākslinieces, un es neuztaisīju ļoti daudz darbs, ko es gribēju. Teikt, man bija tik daudz ko, bet beigās sanāca darbs par to, ka reāli tas laiks jau tajā mākslē arī nepaliek, tāpēc, ka tā situācija ir tāda, kāda viņa ir. Bet tā varbūt, ka tas tieši labi. Man izvēlēs, ka šī izstāde kaut kā varbūt vērtīga ir nevis ar to, ka tu ir kaut kādas tur gatavas, tur konstrukcijas vai kaut kādas beigās atbildes, bet vairāk varbūt par to, ka tā visu tāda iespēja katram tā iekšpusi paskatīties uz to tēmu. Šis darbs ir tāds, ka katrs tajā var saskatīt savu sievietes pusi, katrs viņu var interpretēt savā veidā. Piemēram, esmu dzirdējis ļoti daudz dažādus viedokļus, ko viņš šajā darbā saskata. Daži saskata to, kas visbriesmīgākais, ka bērni ir traucēklis dzīvē. Un tā tam nedrīkstētu būt, jo mēs gal galā viņos ieliekam sevi, savu nākotni, visas cilvēces nākotni. Protams, ir cilvēki, kas saskata šajā darbā to, ka šie divi bērni ir šīs divas izglītības. Viņi saskata to, ka māte sēž mājās ar savām divām izglītībām. Tur var saskatīt neiespējami daudz dažādu viedokļu, jo katrs cilvēks jau to visu skatās savādāk un citādāk. Un nekad nevajadzētu baidīties no, kā to tauta saka, netradicionālās ģimenes. Tas, ja vīrs sēž mājās un sieva strādā, tas tāpēc, jo viņa katrs vēlas sevi citādāk pilnveidot. Ja sieva gribēs strādāt, viņa to arī darīs. Ja vīrs gribēs sēdēt mājās un rūpēties par tiem bērniem, viņš to arī darīs, un viņi būs laimīgi. Un vairāk būtu jākoncentrēs uz to harmoniju, kas veidojas attiecībās, jo no harmonijas attiecībās arī veidojas harmonija darbā. Pasaulē ik pa laikam ir idejas, kas
klejo un aizskar daudzus prātus un viņas ir interesanti apspēlēt, viņas ļaujās apspēlēties un šīs izstādes tēma ir viena no tām, bet neskatoties uz visu, esmu par to, ka, lai nepazustu pirmā tēma, ka ir skaistā Helēna un ir vīrieši, kuri cīnās par šo ideālo skaistumu. Paldies!